Re, viss ēters ir te! Saima noraidīja opozīcijas deputātu iesniegto lēmumu projektu par uzdevumu ministru kabinetam pārskatīt ārkārtējās situācijas laikā noteiktos tirdzniecības ierobežojumus, nodrošinot saprātīgu un izsvērtu lēmumu pieņemšanu ilgtermiņā. Opozīcija pārmeta, ka Saimai un valdībai nav aktuālu pētījumu, kas pamatotu konkrētu preču pārdošanas vai tirdzniecības vietu darbības aizliegumu, kā arī nav datu, kas apliecinātu tirdzniecības vietās ieviesto ierobežojumu efektivitāti cīņā pret COVID-19. Turpina Madara Līcīte. Kopš pērnā gada decembra nogales daļai veikalu klātienē tirdzniecība aizliegt, daļai aizliegts tirgot noteiktas preces. Sākot ierobežojumu samazināšanu, valdība jau ļāvusi pārtikas un higienas preču veikalos tirgot visu tajos nopērkamo. Vairāk opozīcijas deputāti rosina kārtību mainīt un tirdzniecības ierobežojumus atcelt vispār. Šīs te rindas, kas veidojās, lai ieietu pārtikas veikalām, šīs te rindas, kas veidojās gluži vienkārši, lai cilvēks apmeklētu aptieku. Ja cilvēks ir slims, viņam vajag apmeklēt aptieku, un ja tuvēja aptieka atrodas kādā no lielajiem veikaliem, tad viņš slims būdams ir spiests stāvēt šajos lielajos mīnusos laukā. Un man tas īsti nekādā veidā nav saprotams. Vajadzētu sakārtot tirdzniecību plašā nozīmē tā, lai tā tiešām nebūtu tas infekcijas izplatīšanas avots. Pret projektu iestājās koalīcijas deputāti, norādot, ka ilgspējīgam risinājumam jābūt tādam, kas ļauj komersantiem un sabiedrībai sadzīvot ar pandēmiju. No ekonomikas, Latvijas ekonomikas uzturēšanas viedokļa droši vien būtu pareizi, ja mēs nevienu neapturētu darbību un strādātu tālāk, bet tad mēs varam iedomāties, kādas sekas būs saslimšanai un kādas sekas būs tam, kas notiks slimnīcās. 46 balsojot pret un 39 par, priekšlikums par visu veikalu atvēršanu tika noraidīts. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.